Mūsu viedierīces reizēm ir mūsu spogulis. Tas parāda, kā mēs izvēlamies tas izmantot, cik bieži tas liekam lietā un kādu ikdienišķu situāciju risinājumus mēs meklējam ar to palīdzību. Visai bieži šie risinājumi attiecas, protams, arī uz bērnu laika aizpildīšanu vai viņu nomierināšanu. Cik daudz tad jau ir par daudz un kāda higiēna jāievēro piedāvājot lielākiem vai mazākiem bērniem iespēju pavadīt laiku ar ekrānierīci? To šorīt pārunāsim ar bērnu psihiatru Ņikitu Bezbarodovu un vecākus informējošās kampaņas Mazulis telefonā rīkotāju, mammām un tētēm LV vadītāju Ingu Akmentiņu Smildziņu. Labrīt! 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 Kā jau ievadā te pieteicām, tad acīm redzot ļoti daudz ir šo situāciju, kurā nākas mums saskarties, nu dzīve uz to spiež un mudina un vedina un arī kampaņa noteikti nenāk no zila gaisa, bet tieši no šīs ikdienas. Inga, es gribēju vaicāt, cik daudz šķautņaini šī tēma par mazuli telefonā parādās tādā vecāku diskusiju spektrā apspriežot šo problēmu. Man jāsaka, mēs kā vecāka organizācija pirmo reizi pieskaramies šim tematam tieši no tā konteksta, ka mēs runājam par bērniem līdz 2 gadu vecumam. Mēs nerunājam par visiem bērniem, bet mēs specifiski runājam par mazuļiem. Un tie ir mazuļi, tie ir faktiski bieži vien vēl zīdaiņi. Un runājam tāpēc, ka nu, ikdienā, nu, es domāju, ka daudz ir pamanījuši tādas situācijas. Un nāk pretī vecāki stumba ratiņos bērnu un zīdaiņi, mazuļi. Viņam ir rokās telefons vai sēžot restorānā pie ģimene vakariņo un ir mazulīts, kuram ir nolikts telefons, lai viņš tur nu, smuki sēž un netraucēja visiem apkārtējiem. Un tāpēc mēs rīkojam šo kampaņu, lai vecākiem skaidrotu, kāpēc un kā veidot to tā mazā bērna ikdienu tā, lai viņam netiktu iedota viedierīce, ja, ekrānierīce, jeb kāda ekrānierīce. Tas ir tas galvenais uzstādījums, jo eksperti, ārsti, lūk, Ņikita tūlīt arī izstāstīs, un arī Pasaules veselības organizācijas saka, ka, ja mēs runājam par mazu līdz 2 gadu vecumam, tad ekrānierīcēm vispār nevajadzētu būt viņa ikdienā. Tas ir tāds... Kāpēc, Ņikita, uzreiz arī ejam tālāk? Jā, ko tad tas nodara? Varbūt grabulīts, pīkstulīts, nu labi, 21. Gadsimts, tad ir vienkārši taisnas tūrains spaidāvīt. Nē, nu, savā ziņā jautājums vietā, jo pēc būtības jau kā tāds ekrāns nav ne labs, ne slikts, tas ir tikai instruments. Bet instrumentu var izmantot uz labu un var izmantot uz sliktu, un ja mēs runājam tieši par tiem maziem bērniem, tas pamata iemesls ir saistīts ar mūsu normālo attīstību, jo mēs zinām, ka līdz tiem 2 gadiem bērna briedums, ja viņa kognitīvo spēju, nu, viņa prāta spēju briedums nav pietiekošs, lai viņš varētu saistīt ekrāna notiekošo ar dzīvi. Ja, tad nu, ir eksperimenti veikti dažādi, kas to pierāda. Un tas nozīmē faktiski, ka tas laiks, kas ir pavadīts pie ekrāna, un, protams, ka ekrāns ir interesants, viņš piesaista uzmanību, ja, tad viņš, nu, tāpēc viņu arī dažreiz izmanto. Ņirbinās tur pustāvis. Jā, bet diemžēl tai laikā, kas bērns šeit vecuma posma pavada pie ekrāna, viņš nu, neko īsti negūst, bet viņš zaudē iespēju trenēt tās spējas, kas viņam ir ļoti, ļoti svarīgas. Ja tad šeit vecuma posmai tīpaši tas saistīts ar dažādu veidu regulāciju. Emocionālu regulāciju, tur uzvedības regulāciju, valodu un tā tālāk. Ja, tā kā, nu, tas ir tas pamata iemesls. Līdz tiem 2 gadiem mums īsti nav pierādījumu, ka nu, to instrumentu var izmantot uz labu. Pēc tam ir. Tā īsumā, Ņikita, mēs esam daudz šo pārunājuši, saka, tas ir zaudēts laiks mazuļa attīstībai. Man liekas, tas ir tā īsumā atbildot zaudēts laiks mazuļa attīstībai. Jā, Ingi, jūs pirms tam arī minējāt, ka šī kampaņa skaidros, nu kā tad to ikdienu mazulim veidot tādu, lai nu, pēc iespējas minimizētu šo nepieciešamību un tās situācijas. Skaidrs, ka par to runās vesela kampaņa, bet varbūt ieskicējiet jā, nu, tās galvenās domas par to, kā tad veidot, lai varētu no tā izvairīties. Man jāsaka, mēs veicām aptauju, vecāku aptauju, un tur ir ļoti tāds plašs datu klāsts, un arī tādi dati, kas pārsteidz mani, arī aptaujas līdzautors. Un, nu, viens, piemēram, nu, vajag vienkārši izslēgt mājās televizoru, nevajag visu laiku fonā iet televizoram. Ja mēs skatāmies ziņas, tad mēs skatāmies ziņas, piemēram. Ja, vai, bet tas ir tas viens, ja, 53% respondentu atzīmē, ka viņiem ikdienā vienkārši fonā ir televizors. Viņi to vēl, nu, viņi tā, arī tā pozitīvi saka, lai es nejūtos vientuļš, nu es kā pieaugušais, lai bērns pierod pie trokšņa. Tātad tur ir daudzas lietas, ko mēs varam darīt tūlīt, vienkārši saprotot, ko tas nodara un ka tas nav labi. Un ir lietas, kas ir
sarežģītākas, jau ir izveidojušies varbūt vecākiem paradumi. Un, piemēram, 25% vecāki saka, ka viņi dod ekrānierīci bērnam tad, kad tas vecāks grib laiku pats sev. Un ka viņš ir tik noguris, ka un nav. Un tad ir tā, ka tas laiks sev ir jāorganizē un jāpiesaista cilvēki, ir jālūdz palīdzību. Ja mēs runājam par mazu bērnu, tad vienmēr ir nepieciešams vecākiem atbalsts, bet tas vecākiem pašiem ir jāorganizē. Tas nozīmē piesaistīt citus cilvēkus, radus, draugus. Drusku vairāk jāiespringsties, tomēr jāpaplāno pašam, un šī kampaņa arī tiešām centrējas uz vecākiem, ne jau to, kad veidot noteikumus divgadniekam vai viengadniekam. Nu, tad tev tikai stundiņu šodien dienā, ne vairāk. Ja? Viņš jau neizvēlās to nemaz. Saprast to, ka skatīties, kā veidot ikdienu bez ekrāniem vispār, un tas ir tā kā pamatā jāsaprot, un tad jāmeklē. Un starp citu, nu, pētījumi liecina, ka jo vairāk nu, cilvēku iesaistīta bērna aprūpē, jo tas ir bērnam labāk. Bet es šeit viena interesanta lieta, kas tur iznāca datos, ka mums bija tāds jautājums, kur vecāki, nu, ja vecāki paši nedod ekrānus, kur bērni redz, nu, kur viņi dabū ekrānus. Un tad 37% norādīja, ka pie vecvecākiem. Un tad tajā brīdī es domāju, ka mums ir jāpaplašina kampaņas auditorija, un noteikti šī kampaņa mums būs ikgadēja, jo tātad vienai auditorijas grupai ir jābūt vecvecākiem. Kad, kāpēc tik maziņam? Zīmējot kopā, runājot, ejiet pastaigās. Man liekas, viņam aizved to čebulīti, viņš ir bez tām ikdienas rūpēm teorētiski nu, satiek bez liekas atbildības to savu mazbērnu vai pat mazmazbērnu. Liekas, nu, tas tiešām tā laika pavadīšana kopā vajadzētu būt prieciņam. Jā, tāpēc es saku, tur to pārsteigumu tādu ir, tā bija tāda mūsu pirmā aptāja, un tur ir tādi plaši darbības lauki, kur tad tālāk Ņikita, es gribēju vēl vaicāt par to, to, cik daudz tas ir izpētīts, kā uz slikto pusi bērnus ietekmē viedierītes? Vai tiešām tas ir tikai atņemtais laiks no attīstības, vai tur nāk arī klāt vēl kaut kādi, nezinu, slikti sapņi, trauksme, kaut kāda nervozitāte, kā šie ņirbošie ekrāni? Ne, nu, pamata tie pierādījumi tiešām ir saistīti ar bērnu attīstību, un mēs zinām, ka pārmērīga šī ekspozīcija pret ekrānu agrīnajā vecumā viņa varbūt saistīta ar aizkavētu valodas attīstību, ja tad ar vēlāku, ar aizkavētām vadības funkciju, un tas ir viss, kas ir saistīts ar koncentrēšanos, ar bremzēšanu, ja tad kustību bremzēšanu, emociju bremzēšanu, ja, jo tas ir laiks, kad šīs funkcijas apgūt ir vissvarīgāk, un to mēs daram, diemžēl, ne no ekrāna, bet no komunikācijas un no tām robežam, ko vecāki mums nodrošina. No tās ārējās regulācijas. Ja, tā kā, šis ir iespējams viens no iemesliem, kāpēc, piemēram, mēs redzam, nu, ka visu laiku mums tomēr pieaug to bērnu skaits, kuram nonākot līdz skolas vecumam, ir nozīmīgas grūtības ar uzmanības koncentrēšanu, ar nosēdēšanu, ja, tad tā saucamais uzmanības deficīts un hiperaktivitāte. Ja, tā kā, pamatā tomēr tie riski ir saistīti ar attīstību. Jā, un es domāju, tie ir tā no ikdienas, zin, es daudz no draugiem dzirdēju, ka nu, jā, pirmajam bērnam mēs tur līdz 5 gadiem nedevām, jā, un otrais, nu jau gadiņā skatās, jā, to telefonu, tā kā droši vien tas ir lielā mērā jautājums arī par pašu vecāku disciplīnu un vēlmi iesaistīties, vai ne? Nu, varbūt viņš mazliet paraudās, bet pretējā gadījumā viņš bez tā ekrāna vairs nespēs nomierināties, un tas ir tā kā tāds aburtais loks. Jā, precīzi jūs pateicāt, ka tas ir aburtais loks, un arī aptaujā to arī datu parāda, ka no ārkārtīgi daudz vecāku norāda, ka bērns pēc tās ekrāna ierīces lietošanas, ka viņam saka, tagad nē, viņam ir dusmas, sāk raudāt, niķoties un būt šādas te emocijas. Un tad nereti vecāks nespēja pateikt nē un noturēt robežas, ka tagad viss beidzam un atļauj turpināt lietot. Bet jo bērns ir tāds uzvilktāks, jo viņam mazāk vajag ekrānierītes. Nu, mēs pat nerunājam par to. Tieši tāpēc par šo disciplīnu, pašdisciplīnu un atgādinājumiem noteikti vērts runāt gan šajā reizē, gan arī, kā teicāt, nākamajos gados. Paldies par interviju šorīt, un es saprotu, ka šodien gan diskusija par to, kurā plašāk pavērsiet vārds, un tad jau kampaņā dažādas vēstījumus arī mediju platformās dzirdēsim no jums par šo te kampaņu par maz